Re, viss ēters ir te! Visi esam kopā. Rīga tiks aizsargātos Zaporižas sliekšņi. Tā Ukrainas dienvidaustrumu pilsētā intervijā Latvijas televīzijai saka Zaporižas apgabala vadītājs Aleksandrs Staruhs. Frontes līnija šķērso gandrīz visu apgabalu. Daudzas pilsētas Krievijas okupācijā jau pusotra mēneša. Smaga humānā situācija, nolaupīšana stāsta Staruhs. Šajā apgabalā atrodas Krievijas okupētā Melitopole, arī energodara ar Eiropas jaudīgāko atomelektrostaciju. Un Zaporižī ir arī pirmais pieturas punkts no Mariupoles evakuētiem. Un plašāk sarunā. Atrodamies Latvijas konsulātā Zaporižā. Sakiet, kāda tagad situācija Zaporižas apgabalā? Priekš visu, ja vas vitāju na Zaporižskai zemlē. Pirmkārt, laipni lūgti Zaporižā. Kāda gan var būt situācija kara laikā? Apgabalam tika uzbrukts jau kara pirmajā rītā, raķešu triecienu pa objektiem Melitopolē un piekrastē Berģjanskā. Tad sākās diezgan spēcīgi uzbrukumi no Krimas puses. Pirmās dienas beigās Krievijas grupējumi jau bija pie Melitopoles, ļoti ātri pārvietojās. Skaidrs, ka bija arī pārsteiguma efekts un kara pirmajā nedēļā tika ieņemta nozīmīga daļa apgabala. Tad mūsu spēki saņēmās un apturēja viņus uz frontes līnijas, kāda tā ir šodien. Jo mēnesi tur šo aizsardzības līniju un pamazām soli pa solim atgriežam atpakaļ mūsu ciematus. Соответственно, вот где-то больше месяца уже держат эту линию обороны и по чуть-чуть возвращают наши села, наши населённые пункты шаг за шагом. Smaga humānā situācija. Fronts līnijas čērso gandrīz visu apgabalu. Ļoti grūti sazināties ar vietām, kas atrodas otru pusi līnijas. Mums arī funkcija Mariupoles iedzīvotāja evakuācija. Diezgan grūts uzdevums. Cilvēki devās uz mūsu Berģjansku, kas ir pilsēta blakus Doņeckas apgabalam. No Berģjanskas līdz Zaporižai 200 km, no kuriem kādi 150 ir okupēta teritorija. Mēs sūtījām humānās palīdzības konvojus, vietējās varas iestādes sasēdināja cilvēkus autobusos, nogādājām degvielu, lai no Mariupoles ar saviem auto izbraukušie var uzpildīties un braukt uz Zaporižu. Jo nedēļu jau ļoti liela plūsma ar 3-4-5 tūkstošiem cilvēku dienā, kas ir mūsu apgabala iedzīvotāji, piemēram, Melitopoles, un vietām, kur aktīva kara darbība. Zaporižā kļuvusi par pajumtes pilsētu, bet mūsu modelis ir, cilvēki atbrauc, dienu divas padzīvo un tad dodas tālāk. Jo frontes līnija tomēr ir netālu un draudu līmenis ir augsts. Tātad fronte tagad stāv uz vietas? Fronte stāv, puiši tur fronti. Pilsēta nostiprina aizsardzību jau vairāk nekā mēnesi. Aptuveni 60% apgabala ir okupēta, tad aptuveni 60% iedzīvotāju ir šajā pusē, jo apgabala centrs tas jau 45%. Наоборот, как бы в этой части, потому что областной центр это там 45% уже населения области, соответственно. Energodarā kāda situācija? Humānā, medikamenti? Смотрите, везде по медикаментам сложная ситуация. Ну, то есть мы Ar medikamentiem visur smagi. Kaut kur gāju uz beigām insulīns, medikamenti dializē. Kur kaujas, iedzīvotāji ļoti cieši. Kur kauju nav, tur psiholoģiskais spiediens. Pastāvīgas pārmeklēšanas, cilvēki ar maskām, kur skolotājs spiež vadīt stundas pēc Krievijas mācību programā, citur laupa cilvēkus. Cilvēku laupīšana jau kļūst par sistēmu. Nolaupīti bijuši jau aptuveni 150 cilvēku. Ja sākumā tie bija politiķi, pilsētu mēri, žurnālisti, tad tagad vairāk biznesmeņi, tie, no kuriem naudu var izdabūt. Tādas bandītiski teroristiskas darbības. Arī energodarā mēra pirmais vietnieks jau ilgāku laiku tur vairs nav, nolaupīja. Pilsētas varas iestādes, cik var, tik strādā. Atomelektrostacija energodarā. Eiropā bija nedaudz panika. Kad no tanka šauj pa atomstaciju, nevar būt maz panikas, jābūt lielai panikai. Taču, diemžēl, starptautiskās organizācijas, daudzas no viņām nekam nav derīgas. Nacionālās valstis, jā, daudzas ieņēmušas pozīciju un palīdz, bet starptautiskās organizācijas. Nu, starptautiskās atomenerģijas aģentūras direktors aizbrauc uz Dienvidu Ukrainas atomelektrostaciju, bet būtu atbraucis uz Zaporižu.
Rīgas atomelektrostaciju. Kur problēma? Ir taču dokumenti, noteikumi, ka nedrīkst vest kara darbību atomelektrostaciju apkaimē, taču reālu reakciju no šo struktūru puses neredzam. Esam valsts, kas pārdzīvojusi Černobiļu, tur joku nav. Taču jo cilvēks izlēmusi, ka viss cauri un nereaģē uz tādām lietām, bet mēs domājam citādi un gaidām aktīvāku rīcību šajā jautājumā. Un kad Krievija ir ANO drošības padomē, tad kāda jēga vispār būt ANO, manuprāt? Organizācija, kurai vajadzētu novērst karu, par ko tā kļuvusi? Paust bažas un satraukumu? Visi šie satrauktie var savākties kaut kur Antarktīdā un pingvīniem paust savu satraukumu. To nevienam nevajag. Vajag reāli strādājošus mehānismus. Kā Latvijai, Baltijai, NATO 5. Pāns strādā, nestrādā. Tie ir dzīvības un nāves jautājumi, īpaši pie mums, kur notiek karš. Kā beigsies šis karš? Mēs uzvarēsim, mums nav citu variantu. Esam uz savas zemes, šī ir mūsu valsts. Mēs ne pie viena negājām, nevienam neko neatņēmām. Mēs aizsargājām savas mājas, kurām atnācis nezin kas un šeit pastrādā noziegums. Visi esam kopā. Aizsargāsim Rīgu, Varšavu, Parīzi, Londonu, Briseli uz Zaporižas sliekšņa. Tā būs labāk. Ja mēs uz Zaporižas, Kramatorskas, Harkivas sliekšņa aizsargāsim Eiropas galvaspilsētas. Варшаву, Париж, там Лондон.